Čau visiem, sveiciens no saulainas drohets. Vienvārds sakot, gāju uz veikalu pēc maizītes un skatos, kur gadies, kur ne. Notiek ūdens plīsums uz ceļa. Garde jau ir šeit, griežam otrādi. Viss slīst. Garda stāv. Saka cilvēkiem, lai brauc apkārt. Re! Viss notiek. Mēns dusmīgs. Baigās lietas te notiek. Ceļš pilnīgi augšā pacēlies. Baigi! Reku, te arī mans amatbrāls. Foče vietējais fotogrāfs. Bet es paspēju pirmais. Tas ir arī viss. Šī bija īsā intervija. Paldies par skatīšanos. Do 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 do.